Pēc ASV izlūkdienesta ziņām, Krievijas prezidenta Vladimira Putina plāns bija sagrābt Kīivu divās dienās. Pagājušas vairāk nekā divas nedēļas, un Krievijas armija nav pat galvaspilsētu aplenkusi. Krievija zaudējusi tūkstošiem karavīru un tehnikas vienību. Armija ar iesaucamajiem pirmajās rindās nav karam mentāli un fiziski gatava, klibo piegādes. Redzot, ka armija netiek galā, Krievija pastiprināja Ukraiņu terorizēšanu. Katru dienu pa Ukraiņas pilsētām izšaujot vidēji 50 dažādu tipu raķetes, veicot aviācijas uzlidojumus un apšaudot bēgļus. Neraugoties uz to, NATO valstis nav gatavas noteikt Ukrainā bezlidojumu zonu. Nolidojumiem brīva zona nozīmē, ka, ja Krievijas lidmašīnas to pārkāpj, mēs tās notriecam, un tas rada nopietnu risku konfliktam starp NATO valstīm un Krieviju. ASV un Polija, kā karstu kartupeli mētājot jautājumu par kaujas lidmašīnu piegādu Ukrainai, noteikti piedomāja par Putina brīdinājumu – nevienam no malas neiejaukties. Krievijas atbilde būs tūlītēja. Un novedīs jūs līdz tādām sakām, ar kurām jūs savā vēsturē vēl nekad neesat saskārušies. Dažas dienas vēlāk, pieminot Rietumvalstu sankcijas un agresīvos izteikumus, Putins lika paaugstināt gatavību Krievijas kodolieroču spēkos. Pavēlu aizsardzības ministram un ģenerāla štāba priekšniekam izsludināt Krievijas armijas atturēšanas spēkos īpašo kaujas dežūras režīmu. Krievijas kodolieroču spēkos ir vairāki gatavības līmeņi. Iztulkot Putina frāzi nav vienkārši. Krievijas kodolieroču ekspertam ir vismaz pāris minējumi. Piemēram, Krieviju uz drošākām vietām varētu pārvietot starpkontinentālās raķetes un atomu zemūdenes vai arī lidmašīnām piegādāt bumbas. Svarīgākais ir tas, ka nekas tāds nav noticis. Tie būtu ļoti uzskatāmi soļi, un īpaši ASV būtu to redzējušas satelītos. Tas pats attiecas arī uz nestratēģiskajiem kodolieročiem, ko var nogādāt līdz mērķim ar tuvāku rādius raķetēm, Iskanderiem vai spārnotajām raķetēm. Ikdienā šie kodolieroči neatrodas tuvu piegādes sistēmām. Iskanderi neklīst apkārt ar piestiprinātām kodolgalvām. Tas viss ir noliktavās. To pārvietošana būtu redzama, un mēs to neesam redzējuši. Taču Putina pavēle varēja nozīmēt arī netik bīstamas lietas, piemēram, rīcību, lai Krievijas kodolieroču vadības sistēmu padarītu mazāk ievainojumu no ārpuses. Šāda darbība nebūtu gatavošanās uzbrukumam. Tas ir gandrīz kā aizsardzības gājiens, lielākoties neredzams no ārpuses. Bet Putina politiskais vēstījums, kas bija svarīgs, kas bija centrālais elements, bija jūs nemaz nedomājat par uzbrukšanu mums. Augstā kara gados ASV un Padomju Savienība vairākas reizes nonāca soļa attālumā no kodolkara. Zināmākā konfrontācija ir tā sauktā Kubas raķešu krīze. 1962. Gadā Padomju Savienība uz Karību jūras salu pie ASV aizveda kodolieročus, atbildot uz ASV izvietotajām raķetēm Turcijā un Itālijā. Lēmums izvietot stratēģiskos ieročus pirmo reizi ārpus padomju zemes ir apzināti provokatīvs un neattaisnoti maina pastāvošo kārtību, kas nevar tikt akceptēts. Krīze beidzās, atkāpjoties abām pusēm. Savukārt 1983. Gadā kodolkarš gandrīz izcēlās kļūdas dēļ. Padomju brīdināšanas sistēma ziņoja, ka ASV ir izšāvušas kodola raķetes PSRS virzienā. Taču atbildīgais virsnieks nolēma, kā vēlāk izrādījās, viltus trauksmi ignorēt, neticot, ka ASV būtu uzbrukušas tikai ar 5 raķetēm. Tāpēc padomju pretuzbrukums nesakoja. Šaubas bija. Pārliecība man bija godīgi sakot 50-50. Daļa padomju kodola arsenāla atradās Ukrainā, Baltkrievijā un Kazahstānā. Pēc PSRS sabrukuma šīs valstis visu atdeva Krievijai apmaiņā pretdrošības garantijām, ko Ukrainas gadījumā Krievija ir pārkāpusi. Cik zināms, Krievijai noliktavās ir ap 2000 stratēģisko un taktisko kodolgalviņu. Kaujas gatavībā ir tikai starpkontinentālās un zemūdeņu raķetes, bet ne taktiskie kodolieroči, ko var pielietot mazāk mēroga konfliktā. Pamatā kodolieroči Krievijas militārajā doktrīnā ir domāti pretuzbrukumam, ja Krievijai kāds uzbrūk ar kodolieročiem. Taču Krievija var veikt pirmo triecienu, ja uzskata, ka tās eksistence ir apdraudēta. Taču tas ir tikai papīrs, kā savulaik norādīja viens no Krievijas ekspertiem. Kā man savulaik teica kāds bijušais ģenerāla štāba priekšnieks, kad es viņam vaicāju, kā viņš izmanto militāro doktrīnu, viņš atbildēja, ka nekā neizmanto, jo papīrs pārāk ciets.
Mēs nezinām pārāk daudz, diemžēl, par to, kas ir lēmuma pieņēmēji. Sistēmas protokols bija veidots tā, lai aizsargātu no viltus trauksmēm sasteigtiem vienas personas lēmumiem. Krievijas kodolieroču speciālists Igors Suķagins, kuru krievi notiesāja par spiegošanu britu labā un 2010. Gadā kopā ar Sergeju Skripaļu un citiem apmainīja pret krievu spiegiem, rakstīts, ka kodolieroču palaišanai vispirms nepieciešams signāls no brīdināšanas sistēmas, ka Krievijai tiek uzbrukts. Tad virspavēlnieks, šajā gadījumā Putins, pieņemtu lēmumu, rekomendācijas prasot aizsardzības ministram un ģenerālštāba priekšniekam, attiecīgi Sergejam Šoigu un Valērijam Gerasimovam. Turpretim, ja Krievija pati izdomātu uzbrukt, tad prezidentam un aizsardzības ministram būtu jāpavēl šādu signālu ģenerēt. Taču šī kārtība varbūt arī novecojusi. Mans minējums ir, ka tehniski drošības pasākums var apiet, bet tajā pašā laikā tas process paredz diezgan daudz cilvēku iesaisti, ieskaitot aizsardzības ministru un ģenerālštāba priekšnieku. Nav tā, ka ir poga, kura viens piespiestu un raķeta paceltos. Taču problēma, kā var redzēt pārraidēs no Kremļa, ir tā, ka Putinam neviens neiebilst. Tomēr daudz analītiķi arī neredz nepieciešamību, kā ar Ukrainā pārvērst par kodolkaru. Mūsu analītiķi vērtē, ka Putina pozicionēšanās šajā jautājumā iespējams ir domāta, lai atturētu rietumus no papildus palīdzības Ukrainai. Putins iespējams ir pārliecināts, ka Krievija var militāri sakaut Ukrainu un grib novērst to, lai rietumu palīdzību nosvērtu balansu par labu Ukrainai.